Thank you.
vakar Liepāji. Tas ir Viktors Rītovs, klavieris. Viņš šodien labā formā, jūs to jūtat? Protams, Kaspars Kundeko. Jā, Reinis Ozoliņš. Un, protams, Toms Radzinskis. Jā, mans vārds ir Ilona Kudiņa, un tas ir Ilonas Kudiņas kvintets. Un nākošā tēma, ko mēs spēlēsim, tā ir Viktora Rītova tēma Happy Day, My Happy Day.
my happy day. It was hell of a day, man. Kaspars Kurdeko. Jā, vai nav forši, ko? Es neteikšu, kas tā pa tēmu, es domāju, ka jūs atpazīsiet. Es uzrakstīju šo aranžiju īstenībā Kanādas dziesmu svētkiem. Kā mēs zinām, latvieši nu, dzied tikai tautas dziesmas, un viņi atbalsta koru mūziku, tur tādas lietas. Un es mēģināju kaut kā balansēt starp improvizāciju. Un vienmēr sakot, viņi programmā ielika džēzu mūziku, kas bija ļoti laba. Un te es uzrakstīju aranžiju tautas dziesmai. Thank you.
najdārgākā latviešu dziesma, ko es atradu. Latvieši ir tik jautri, ka bail. Jā, nu tā. Tad mēs turpināsim ar blūzi, ko jūs sakiet ar to. Jā. Thank you.
Nothing but illusion. It's a true story. It's a thing. You don't have to invent things. It's real life. It would be so simple. You would come into my life through the darkness of spring. Is it true or illusion? Pure sensual. Maybe you might illusion. You are all that I miss. Thank you.
sweet little details fill my heart with desire. Yet I fear to believe in the certainty of now. Over me, and I surrender to your kiss. Peace that passes understanding. Hold on, am I dreaming this? I am holding your hand. I am kissing your lips. I am losing my soul. I'm embracing all this. Do I know what I see? Are you playing with me? We are one for a time, but you'll never be mine. Oh, you'll never be mine. Is it true or illusion? Pure sensual bliss. Maybe you're my delusion. Oh, darling, you are all that I miss. Tas bija ilūzijas. Kā jūs jūtaties? Tev būs priecīga tiesma. Nu, īstenībā, ilūzijas, tas jau ir priecīgi. Tas ir labi, kad ir ilūzijas, vai ne? Jā, Viktorija. Nākošā tēma, ko mēs spēlēsim, tā ir mūsu maestro, Kaspara Kudeko. Kaspars Kudeko, viņa tēma. Un tēmas nosākums ir Viktorija. Viņa dzīvo Francijā. Ne, Nīcā. Forši. Francija, Nīca, Viktorija. Nu, tad mēs tagad spēlēsim.
Kaspars. Viktorija, Nica. Tā, mīļie liepānieki, laikam mūsu koncerts tos izskaņē. Es nezinu, cik mums ilgi jāspēlē, godīgi sakot. Es nepaskatījos līgumā, cik jau mums ir jāspēlē. Es nezinu. Es atradu mājās jaunu instrumentu. Thank you.
Reinis Ozoliņš. Un mans vārds ir Ilona Kudiņa. Paldies Liepājā! Paldies! Kaspars, Viktors, Reinis, Toms. Un paldies, Egil, par skaņu. Paldies. You better don't forget it. Paldies, Liepāji. Ejam uz bāru. Man ir CD. Ja jūs nopērīgi man vienu glāzi vīnes, jums iedošu CD.